Par tām pašām algām, nu, mēs zinām, tajos uzņēmumos tur pacēla, nu, sabiedrība pašūmējās, nu, tā tīri sociāli taisnīgi cilvēki, kur saņem, nu, tas pats policists, 300 lata alga, viņam ir, nu, es nezinu, cik tur pārpaliek no pēc nodokļa nomaksas, rēķini lielie tagad pa ziemu, mēs paši zinām, ka būs tūliņu bargie. Nu, kas tā pa manieru mēģināt iestāstīt to, kas praksē nav? Jo, manuprāt, 300 latu algu policists saņem tikai tad, ja viņš var teikt, ka neko nedara. Cik man atmiņā stāv pat Jēkabpilī, kas nav nekāds Rīgas centrālais policists, pat tur saņem vidēji lielāku algu, bet ja tas ir labs, normāls un veiktspējīgs policists, viņam alga ir lielāka. Labi, abstrakēsimies. Es personīgi šeit, labrīt Latvijas strādājot, par decembra mēnesi uz rokas saņem 250 latus. Ārkārtīgi rekomendētu arī jums nodarboties ar karjeras izaugsmu, meklēt iespējas attīstīties. Nu, nav tā, ka tā ir vienīgā vieta, kur jūs varat sevi praksē realizēt un noteikti, ka varat saņemt arī labāku algu, ja jūs pats sevi pilnveidojat. Nu, skaidrs, ka, protams, mēs esam spiesti strādāt arī vēl citās vietās, piestrādāt klāt. Kā ir Saeimas deputātiem šobrīd arī lem par to algas pacelšanu? Nē, situācijas izskat paskaidrošu. Mēs sevi iekļāvām vienotajā atalgojuma sistēmā. Mēs atteicāmies no piemaksām par komisijām, no piemaksām par reprezentāciju, no piemaksām par telefoniem un tā tālāk. Piemaksas visas nost. Ielikām sevi atalgojuma vienotajā sistēmā. Krīzes laikā mēs samazinājām atalgojumu vēl par, nu, pielikām koeficientu 0,94. Krīzes gados. Pagājušā gada nogalē šis koeficients pārstāja būt spēkā. Tātad sākot ar šo gadu mums ir koeficients 1, tā kā mēs sistēmā esam iekšā. Vai varētu būt arī tā, ka es sev varētu kaut kādu koeficientu pielikt klāt, tad situācija varētu pienākt? Nu, jūs jau teicāt, jūs jau savus koeficientus ar citiem darbiem iegūstat. Jūs strādājat vairākās vietās, realizējat sevi tur, kur jūs uzskatāt to par. Tad pārējiem paliek iespēja meklēt un aizpildīt savu darba dienu līdz 12-16 stundām, jūs varat likt klāt. Kāpēc līdz 12-16? Nu, bet tā kā savādāk. Nu, attīstīt sevi, mācīties, strādāt pie tā, lai pilnveidotos un iegūt arvien labāk apmaksātu darbu. Labi, paldies jums!